Un sveiki visiem, mums ir FIFA no laika spēlēt, un šodien ir diezgan tāda priekš manīm it kā bēdīga epizode, bet arī jauns sākums ir ļoti labs. Tātad, kā visi zin, varbūt nezin, es jūs tūlīt iepriecināšu, Minecraft 1.9 iznāk 25. februārī. Kā jūs zinat, tas ir 1.9 updates. Tas updates, man liekas, nav bijis jau 2 gadus Minecraftam, bet tagad viņš beidzot iznāks. Jēj, jaunas lietas, jauni bloki, endā viss mainījās. Šildi parādījās, jauni poušani, tur ir daudz, kas pirmkārt, visvairāk es gribu dabūt tos, tā kā, vingus vai kaut kas tāds, labi, ne, vingi tie nav, bet tas vienkārši no, no vienas spēles vingi, bet spārnus, vispār tas nav no spēles, tā man liekas arī saka, bet jā, mēs varēsim dabūt spārnus, tie etlets, es nezinu, kā viņas sauc, bet jā, viņas var atrast endā, un to ar viņiem var arī planēt, tā kā planieris. Ok, tad es šeit jau saliku vienu čestu, kuru varēs vienkārši airons izdzēst pēc tam ar lietām, kuras manā bāzē ir bijušas modded. Un es tikko kā atcerējos, ka ir vēl viena lieta, kas manā bāzē ir modded. Tūlītās man jāatrod ir koks. Koks man ir šajā čestā, kā mēs zinām to. Viens čests jāpaņem. Un aiziesim samainīt pēdējo lietu manā bāzē, kas ir modded. Plus mīnus. Man liekas, vismaz tā, ka tā ir pēdējā lieta. Es it kā nekur neesmu citu darījis modotu. Tā ir chicken farma. Šitam te mēs iznīcināsim šito čestu. Saliekšu šo nolis, cik varēsim. Un ja vairāk nevarēs, tad pārējās mēs... Man nekad nav bijusi kaut kāda normāla miskaste. To es gan pamanīs esmu. Šitā izmetīsim ārā. Uzvilksim apkārt cepurīti. Vispār visas solis izmetīsim ārā. Un jā, tātad... tas ir diezgan bēdīgi man, tāpēc, ka sākumā mēs neko nedabūsim. Pēc, jo Irons ielika kaut kādu votu, un lielāko daļu votu saka, ka būs kaut kādi uzdevumi, lai dabūtu savu bāzi apakaļ. Jā, tad būs kaut kādi random uzdevumi, un es nezinu, kas tie īsti būs par uzdevumiem, tāpēc esmu diezgan bēdīgs tagad, kad es šito bāzi nevarēšu pilnveidot kādu laiku vismaz. Tagad skatos caur čestiem, varbūt kaut kas tomēr man ir palicis modded. Šeit nekā nav, šeit arī nekā nav, blin, River Cane, labi, vai River, kas šis tāds ir, River Cane, nekad neesmu izmantojis viņu, tāpēc, arī, atā, pēc tam es pateikšu, kas mums vairāk pietrūks no modpakas, rekur kaut kāds kaktus, giant flowers, vai kaut kāds tāds, un rekur sīdi pareizi, labi, ka mēs ieskatījāmies šajā čestā, paņemsim arī šito te, noliksim pie modded, čiks, un šito te ieliksim pie ēdienu, tadā, arī nedaudz sakārtojām mūsu bāzi, jo šī bāze tiks ielikta citā vienkārši mapē, tikai pēc kāda laika, un tas droši vien tas būs laiks ļoti ilgi paies, kamēr es izpildīšu to kaut kādu uzdevumu. Ja jūs gribat uzzināt vairāk par to, par tiem uzdevumiem, paskatieties Airon video, es ielinkošu viņu deskripšanā. Un jā, tātad, labi, ka šito nes ielicis vēl. Atgriežamies pie šitā česta, kas manis vairāk pietrūks? Dimanta furnes, tas bija vislabākais, kas ir noticis modded Minecraftā. Tad ir Diamond chests. Tur var sabāst tik super daudz ko iekšā. Un, protams, kad mēs nevaram aizmirst The Thief Baggeris, tas ir mans backpacks, Shift, Hold, Shift. Īpaši nekā nav, bet kā jūs redzat, varbūt epizodēs neesmu rādījis, bet gigantiska vieta, ļoti, ļoti daudz vietas, tas man pietrūks. Un es nekad mūžā nebija izmantojis Ender backpack, bet viņš ir super labs. Re, kur, ja kas ir a key to success, par to mēs runāsim bišķiņ vēlāk epizodē, bet jā. Ender backpacks, vislabākā lieta, kas notiek ar Minecraftu, kāpēc tas nav īstajā Minecraftā. Tā ir tiešām 10 no 10 lieta. Ja kāds spēlē modded, iesaku uztaisīt Ender backpack un vai sameklēt tādu modu. Labi, tad es tu pārāk daudz runāju, ja godīgi tagad mēs aiziesim uz vienu lietu. Es jums gribu parādīt, tūlītās mēs to redzēsim. Pēc šī pēdējā epizode, es nedomāju tagad neko taisīt tādu baigišu, tā būs tāda chill epizode, varbūt pat informatīvā epizode. Ejam uz šejieni, un tātad, tagad es jums parādīšu, kur tas viss atradās. Kā jau es redzēju, varbūt jūs jau bišķiņ pamanījāt, kuriens gāja, bet jā, tas viss atradās šeit, manā bāzē. Protams, kad manā bāzē, bet es nevaru pats tagad atrast, kur tas čests ir. Tātad jā, re, kur ir čests, kur rakstīts ir key, jūs nevarat saskatīt izgrīvošu savu bāzi, tur rakstīts ir key, un čestā bija viena atslaika, pieņemsim šitā deviņa stāvēja. Un jā, tātad tas tagad ir Irons paņēma to, un viņš gāja šeit, un viņš atrada galu galā šito vietu. Jā, kā jūs redzat, tas bija notika, tā vieta atradās pie manas sheep fermas. Video varēja dzirdēt, kā sheep ēd zāli, tāpēc tas bija tāds maziņš hints. Labi, tad ejam iekšā šeit, un tas atradās šeit lejā. Kā jūs redzat, šeit noiet lejā.
Es jau pastāstīju, Sērens mums atstājis dāvanu. Reku, te ir tā telpa. Reku, tā atslēga tika ievietota iekšā. Tūlīt mēs paskatīsimies, kā tur izstās. Te kāds bija ielicis, laikam, torčus redzēja, kad izņem. Tātad viņš izdarīja šitā te. Livestream arī ielikšu aprakstā. Video aprakstā. Un jā, tad viņš atnāca, atrada atslēgu, iemet iekšā atslēgu. Tadā, Rufbards tika izglābts. The Iron. Tātad Irons ir atradis manu Rufbertu. Un viņš ir atstājis vienu sūkli. Es tagad savākšu to sūkli, un droši vien, ka šī kamerā neviens vairs nevarēs sēdēt. Tāpēc, kad šī kamera... Labi, es aizslēgšu to kameru. Bet jā, the key. Kamera tiks aizslēgta, un atslēga tiks norīta. Haha. A tā kamera. Kamera? Kāpēc kamera? Labi, visiem. Tas bija cietums. Un jā, tad es gribēju parādīt, kur tas viss atradās. Tā kā maziņš, maziņa atklāšanās. Jā, ejam. Tātad, ko mēs vēl gribam paskatīties? It kā es visu moduļu esmu nolicis vienā čestā, to var dzēst ārā. Es gribu paskatīties uz beigām, cik man tad ir tās lietas tajos čestos, piemēram, kā melonis vai arī pumpkini. Labi, no sākuma es novākšu to farmu. Es atceros, ka es abas pārsēju par pumpkini farmu, jo to man vairāk vajadzēja vienkārši, un paskatīties, cik man ir pumpkini. Diezgan daudz, neteikšu, ka super maz, jā, man patīk, man apmierina, un melonis man ir super daudz, izrādās, ka. Nu, pumpkini labi nav tik daudz, kā es gribētu, bet šīs fermas ir diezgan maziņas. Un paskatīsimies, cik mēs esam dabūjuši kaktus. Es iepriekšējo reizi skatījos un vispār nebija, var teikt, vispār kaktus daudz. Un tagad paskatīsimies, cik man ir kaktusi. Blin, es iepriekšējo reizi skatījos, ka man bija tikai 4 stēki, tagad vēl par 4 vairāk. Ejam tālāk uz šejieni. Uz manu nedar... nedarvart fermu. Tad novāksim šo fermu. Novāksim fermu. Novāksim atkal fermu, lai viss tiek iekšā. Labi, mēs atgriezīsimies bišķiņ vēlāk, kamēr Minecraft viss savāks. Un es gribu parādīt vēl vienu lietu. Playgrounds, nē. Es aizmirsu, ko es gribēju parādīt. Govs fermu, jā, pareizi. Ah, labi, govs fermu, Irons man jau atdevis apakaļ vēl visus itemus, tāpēc jā, mums tomēr jāiet ir apakaļ uz turieni. Un es jums parādīšu, cik tik mēs galu galā esam dabūjuši tos nedarvārtus. Nedarvārtus. Un ir jau savāds kaut ko, izstāsts, ka jā, lēnām vāc. Tad mēs esam dabūjuši jau gandrīz pušu čestu ar nedarvārtiem. Lieliski, pat cik es viņu vispār neesmu vācis. Es ļoti reti esmu savācis šo fermu. Un šeit ir glisterīna melon un parastās melons. Un, protams, ka gunpowders. Šī vieta. Mēs tik daudz esam izdarījuši. Es atcerējos, ko es gribēju parādīt jums. Kamēr savāks tos nedarvārtus, es jums parādīšu vienu lietu. Cik es esmu nospēlējis serverī, laikam šitos nesavāks tomēr. Viņš lēnām pildās. Minecrafts iesprūda. Nevar būt. Nevar būt, ka Minecrafts ir iesprūdis atkal. Minecrafts ir atkal iesprūdis. Kā tas ir iespējams, ka viņš iesprūst? Pagaidā, ir divi Minecrafti? Ok. Pirmā dzirdēšana, ka manā bāzē ir divi Minecrafti. Kāpēc man tāds jautājums rodas? Kāpēc man ir divi Minecrafti bāzē? Labi. Ā, man iepriekšējais bija kaut kad nogličojies. Nezinu, vai tā var teikt, bet jā. Un iepriekšējais Minecrafts kaut kur bija pazudis, un tad es uzliku vēl viens, tagad atceros. 1, 2, 3. Es tikko gāju savu aizbloķēju ceļu. Un 4. Fiks jāstaisa savu bāzi, kāda viņa bija. Un iemetīsim čestā apakaļ šitos te nedarvārtus. Jā, gandrīz pušu čests. Un jā, es gribu parādīt, cik es esmu galu galā nospēlējis šajā serverī. Pat cik tā arī mana nedar... Nē, mob grinders nekad neaizgāja. Es nekad nebiju AFK viņā, tāpēc droši vien, ka laiki nebūs tik lieli. Statistics. 4,36 dienas. Tas ir... tas ir daudz. Tas ir since last death. Wow. Esmu izdzīvojis 3 dienas un 26... es nezinu, kas ir D. Tas ir diennaktis. Pagaidiet, man ir kalkulatora salts. Tātad, cik tas ir stundas? Diennaktī ir 24 stundas. Reiz... 4,36 tas ir 104 stundas nospēlējis. Nē, dalīts uz 60, man liekas, vajadzēja. Nē, paldies. Dalīts uz 60. Tāpēc, kad ir stundā 60 minūtes, tas ir... Aizmirstam. Pieņemsim, ka es nospēlēju 160 stundas. Jā, tas ir ļoti daudz priekš man, nu, priekš manīm. Un esmu ļoti priecīgs, es neko neno... Žēloju, tāpēc jā. Wow, tāda epizoda, nedaudz parunāšanas, runāšanas epizoda, bet jā, šis bija maziņš informatīvs video. Labi, viņš nav droši vien, ka maziņš, bet informatīvs video. Tātad aprakstā būs Iron Man ar video par
par to, ka mēs mainām serveri, updatējam serveri uz 1.9, un, protams, kad aprakstā būs tas video, kur viņš atrod manu to kiju. Vai kā viņš atrod to kiju un kā viņš atrod to vietu. Tāpēc, jā, paldies, skatījāties šajā sezonā ar FIFU. Es nezinu, vai mēs nosauksim to jaunu kā jaunu sezonu. Man liekas, ka mēs to nosauksim kā jaunu sezonu. Ar jums bija FIFU, atvadās no pēdējo, atvadās pēdējo reizi 1.8.1.8 vienkārši, ar Optifine 1.8.7. Paldies, skatījāties. Atā.